lai Latvijā, tāpat kā visās pasaules kultūras valstīs, būtu iespēja baudīt klasisko opereti, 2013. Gadā dibināts Latvijas operetes fonds, apvienojot profesionāls mākslinieks, lai izveidot skatītāju tik iecienīto operetes teātri ar savu trupu un atbilstošām telpām. Protams, lai izrādi realizētu, ir nepieciešams gandrīz 100 cilvēku komandas darbs. Tiek meklēti teksti, libreti, nošu materiāli, radošā grupa veido māksliniecisko koncepciju, tiek uzrunāti mākslinieki, notiek nopietna atlase, tiek ražotas dekorācijas un šūti tērpi, notiek mēģinājumi, lai izrāde būtu baudāma ikvienam kultūras cienītājam. Protams, mēs visi ļoti, ļoti no sirds strādājam, lai iepriecinātu mūsu skatītāju. Jo pasaulē šobrīd ir operetes tāds kā uzplaukums, un to mēs redzam gan, piemēram, pagājušajā gadā veselu mēnesi bija Budapeštā operetes festivāls. Nākošajā gadā būs Berlīnē, kur starp citu varēs redzēt arī Klīviju, tā kā mēs piedāvājam pasaules, varētu teikt, šedevrus. Latvijas operetes fonds uzsver, ka viens no operetes atzimšanas un spēcīgākajiem balstiem ir tādi mākslinieki kā Sonora Vaica, Ingus Petersons, Juris Ādamsons. Skatītājs tiek iepazīstināts arī ar jauniem, perspektīviem māksliniekiem, piemēram, Marlēna Keina vai Emīls Kivlinieks. Latvijas operetes fonda valdes priekšsēdētāja Agija augstu vērtē kultūrkapitāla fonda un pašvaldību ieinteresētību kultūras dzīves pilnveidošanā un operetes renesansē. Veidojas sadarbība ar Rīgas, Garkalns, Valmieras, Saldus, Liepājas, Jēkabpils, Ventspils un citām pašvaldībām. Izrādes veidotas tā, lai tās patiktu dažādām paaudzēm, lai pat pēc garas darba dienas publika justos pacilāta un atpūtusies. Kā Elīna Zālīte savā romānā Agrā rūsa saka, ar opereti ir tā kā ar skaistu sievieti. Visi to klusībā pielūdz. Un tāpēc mēs jūs visus laipni aicinām uz mūsu šīs sezonas izrādēm, tā kā sekojiet reklāmai internetā, sekojiet reklāmā Facebookā Latvijas operetes fonds. Mēs jūs visus mīļi aicinām!